Ar koncertu Cesvaines Luterāņu baznīcā noslēgusies apvienības tev tūmā koncertūre, kuras laikā 13 Latvijas dievnamos un koncertvietās izskanēja latviešu komponistu skaistākās Ziemassvētku dziesmas. Atkal ir noslēdzies kaut kāds skaists, kā varētu teikt, aplis svētku laikā. Un kaut kādā ziņā mazliet ir skumīgi, bet akal otrā plānā jau ir akal idejas arī pa nākamo gadu. Mūzikas projekts Tev tūmā debitēja 2011. Gadā, apvienojoties Artūram Skrastiņam, Ievaika Reivicei un grupai Putnu balle. Šis projekts jau sen vairs nav projekts. Tas bija projekts varbūt pirmajā, varbūt otrajā gadā, bet pēc tam jau tas pārvērtās par kaut ko, ko mēs tiešām no sirds arī sakām ģimene. Un tā ir Tev tūmā ģimene. Un mēs kā brāļi, māsas, tēti, mammas vienkārši braucam apkārt un decembrī un nu, tādā veidā svinām savus Ziemassvētkus. Laika gaitā apvienības sastāvs nedaudz mainījies, taču pamatdoma un koncerta vēstījums palicis nemainīgs. Mums patīk būt kopā un kopā muzicēt. Un tādā veidā mēs šo te vēstījumu arī varam aiznest līdz klausītājiem. Es domāju, ka tā ir atslēga. Šī te, nu, tāda ģimeniskuma sajūta. Klusajā un reizē tik steidzīgajā Ziemassvētku laikā akustiskās mūzikas skanējums un īpašā programma veidota kā vēstījums, ļaujot šo mirkli izdzīvot arī mūziķiem pašiem. Latviešu komponisti ir šo te vēstījumu un dzejnieku ielikuši daudzās dziesmās. To arī pēc šiem te klausītājiem var pēc viņu atsauksmēm, teiksim, to var just, kad viņi ir sasnieguši to, un ko viņi ir gribējuši. Kaus ar mūziķi īpaša loma te noteikti ir arī izvēlētājai koncertu vietai dievnamiem. Pilnīgi vienalga, vai tu esi ticīgs vai tu neesi ticīgs. Ienākot baznīcas ēkā, tā nav vienkārši parasta māja, tā nav vienkārši parasta koncertzāle, vai vienalga ēka, kura vienkārši stāv. Baznīca ir, un tas ir kaut kāds fundaments, nu, kas ir apakšā Ziemassvētkiem. Un laikam par to arī būtu jādomā, par tām vērtībām, kas nu kuram ir. Un pilnīgi vienalga, vai tu svini Kristus piedzimšanas svētkus, vai tu svini vienkārši savas iekšējās, garīgās tīrības svētkus. Bet jā, ir jābalstās un jāskatās uz to, kas ir tas pats svarīgākais tev pašam. Un baznīca ir tā vieta, kur jā, var padomāt un aizdomāties. Cesvaines baznīcā, kas jau tradicionāli kļūsi par koncertūras noslēguma vietu, apvienība Tev tūmā viesojas jau 5. Gadu. Jo gads, jo vairāk mēs saņemam to mīlestību, sirsnību, ko muzikāla apvienība Tev tūmā šeit atved. Jo 2. Gadu uz šo koncertu tiek aicināt arī graži bērnu nam audzēkņi, un lai mēs arī šeit, šī mirklī, varētu dalīties ar viņiem sirsnībā un mīlestībā. Šī ir tiešām burvīga dāvana. Es pati šo koncertu apmeklēju jau no pirmās reizes, kad viņš noteikti Cesvainē. Un jau 2. Gadu organizatori aicina arī grašu bērnu, ciemata bērnus, kurā es vadītāju. Un šogad mēs atbraucām gan bērni, gan arī daži audzinātāji, kur ikdienā es strādā kopā ar viņiem un dara šo ļoti atbildīgu un grūto darbu. Un tā tiešām ir tā dieva dāvana, un katru reizi es vienkārši baudu šo vakaru. Koncerts kā dāvana šogad pasniegt arī Cesvaines novada daudzbērnu ģimenēm, sniedzot iespēju piestāt, aizdomāties un baudīt. Vai jūs saņēmāt kādu vēstījumu caur šo koncertu? Padalies. Nu, kaut kā uzreiz pēc koncerta to tā nevar pateikt. Es domāju, ka to jau tā vakara gaitā vai rītdien varēs tā, nu, ļoti pozitīvi, jā. Tas gaišums tāds, nu tā. Mēs tas akcents jau ir uz to dvēselisko, nu, dvēseles maizi, tā varēja saņemt. Līdz ar jau zināmiem un tautā iemīļotiem skaņdarbiem šoreiz tika izdzīvot ar Jāies Andrejevas un Kārļa Būmēstera jaunā dzies Mēnas un Cesvainietes Elīnas Vaskas pasaku stāstījumi, kas caur bagātīgi piesātināto Kārļa Skalbes pasaku valodu lika aizdomāties par dzīves patiesajām vērtībām. Katru gadu mēģinām tomēr kaut ko jaunu, lai arī mums ir interesanti un lai arī skatītājiem nākot uz koncertiem ir citādāk nekā ir bijis iepriekšējā gadā, bet ar līdzīgu sajūtu. Jautāts par vietu izvēli un iespēju apvienību dzirdēt arī citviet Latvijā, Valters atbild ar smaidu. Tā nav sēdēšana pie kartes un tur un varbūt arī tur. Nē, mums jau ir arī senākus jau draudzība tiešām ar ļoti daudzām baznīcām, ar ļoti daudzām pilsētām. Nu,
kur mēs vairs pat neiedomājamies neaizbraukt. Bet jā, esam ļoti priecīgi, ja ir kādas vēlmes un kādi piedāvājumi arī iepazīt citus cilvēkus, citas vietas un citas baznīcas, citus mācītājus. Un, nu, tā mēs katru gadu apaugam. Un kas to lai zina, varbūt kādreiz būs tā, ka viss decembris būs tev tūmā zīmē. Šobrīd apvienības tev tūmā kontā ir vairāk kā 70 koncerti, kas kopumā pulcējuši aptuveni 60 tūkstoši klausītāju, aicinoti katru no mums sajust sirds siltumu, sniegt to visiem, kas pēc šī siltuma ilgojas, un atcerēties, ka patiesībā tas ir nepieciešams ikdienu visa gada garumā.